Igaunijā 15 gadu cietumsots piespriests bijušajam valsts drošības policijas darbiniekam Vladimiram Veitmanam. Viņš atzīts par vainīgu spiegošanā Krievijas labā un notiesāts par valsts nodevību. Plašāk par šo tiesas procesu un līdzīgiem gadījumiem stāsta Toms Pastors. Vladimirs Veitmans kļuvis jau par trešo Igaunijas drošības struktūru darbinieku kopš neatkarības atgūšanas, kurš notiesāts par spiegošanu Krievijas labā. 90. Gadu sākumā bijušais VDK virsnieks Veitmans pārgāja strādāt Igaunijas izlūkdienestā, bet 97. Gadā pārcēlās uz Igaunijas drošības policiju. Vēl nav noskaidrots, kad tieši viņš sācis piegādāt slepenu informāciju VDK manteniekam Krievijas federālajam drošības dienestam, taču ir zināms, ka to Veitmans darīs līdz pat savai atvaļināšanai pirms 2 gadiem. Izvirzot apsūdzības valsts nodevībā un slepenas informācijas nodošanā, viņu arestēja šā gada augustā. Veitmans ar izmeklētājiem sadarbojās un savu vainu atzina, kas visticamāk kalpoja par vienu no argumentiem 15 gadu cietumsodu piespriešanai, lai gan par valsts nodevību Igaunijā draud mūža ieslodzījums. Jāpiebilst, ka pērnā gada jūlijā par tādām pašām apsūdzībām uz 16 gadiem cietumā tika notiesāts vēl viens bijušais Igaunijas drošības policijas darbinieks Aleksejs Dresens, bet uz 6 gadiem viņa sieva. Taču skandalozākā spiegošanas lieta Igaunijā bija saistīta ar tiesas procesu pret bijušo Igaunijas aizsardzības ministrijas drošības departamenta vadītāju Hermanu Simu, kuram šajā amatā bija uzticēta valsts noslēpumu glabāšana. 2008. Gadā atklājās, ka kompromitēta varētu būt ne tikai ar Igaunijas drošību, bet arī ar citām NATO dalību valstīm saistītā informācija, jo Sims vairākus gadus regulāri pārstāvēja Igauniju sarunās par slepenu dokumentu aizsardzību ar citu Igaunijai sabiedroto valstu pārstāvjiem. Viņam tika piespriests 13 gadus ilgs cietumsots. Toms Pastors, Latvijas televīzija.